Kas jauns kulta grupai Saules krasts? Kulta grupa Saules krasts ir paplašinājusies, ir nākuši klāt divi jauni dalībnieki. Viens ir DJs Krasts un mūziķis kapteins Reinis. Līdz ar ko skanējums varbūt būs mūzikai nedaudz savādāks. Dažādāks. Jā, varbūt interesantāks. Bet princips dziesmā, protams, paliks tas pats. Cik es saprotu, tu no galvenā vokālā taisēji vairāk uz bekvokāliem. Jā, es būšu vairāk bekvokāls un pievērsīšos dzejai. Dzejai? Mhm. Kulta grupai Saules krasts, drīzumā jauna dziesma, straumēšanā nosaukums Mazpilsētas meitenes.